Iespējams, arī šo sestdienu, kuri brauks uz Limbažu Lielezera amfiteātri, lai skatītos tur operu, arī ties pilnventiņi tur arī nebūs vajadzīgi īpaši. Vajadzētu varbūt padomāt par kādu siltāku džemperi vai jaku, jo kas to zina, kāds vakars, varbūt nedaudz lietiņš līst un arī nemaz tik silts nav. Taču izaicinājums ir patiešām liels, jo kā mūsu tautas tradīcijas, folkloru un vēsturi varēs izdziedāt un izspēlēt kārtīgi čaļi ar gariem matiem un metālistisku noskaņojumu. Vai Latvijas patrioti ir iespējams atpazīt pa gabalu? Latvieši jau daudz ir patrioti, es domāju. Ja ir tīrs Latvijas, tad ir patrioti. Cilvēki tie, kas ir pavisam atšķirīgi, kaut tie paši goti. Īstenībā viņi iekšē ir labāki cilvēki nekā parastē. Tas tā vienkārši viņu spilgtāk izcels. Patriotisms var izpausties dažādos veidos, taču smagais metāls ne visiem asociējas ar latviskumu un mīlestību pret valsti. Tomēr gaidāmā metāla opera Kurbats solās pierādīt, ka uz vēsturi un nacionālismu var skatīties dažādi. Padomu laikos tika kultivēts tāds baltā latviešu tēls, zemnieks Linu Krekliņā, kas ar arklu tikai labu dara. Ja, un... Sprigulīgi. Jā. Kad mēs sāk lasīt hronikas, jā, un visas vēstures notikumus, tad pavisam citā daina parādās. Pašiem mums ir gan varoņu teikas, gan visādi kara gājieni, un vēsturē daudz par ko runāt. Un es domāju, tā ir mūsu valoda, smagais metāls, un mūzikā var tekstos par to arī var stāstīt daudz ko, un likt cilvēkiem aizdomāties. Ja mums ir pašiem sava, kāpēc to? Pa to nedziedāt. Ja. Un jau ar gadiem, tad, pa cik tas aizgāja, tad vēl tā otra doma ir iznest to latviešu un baltu vēsturi aiz robežām, pa cik mums tāda iespēja. Jo, nu, zināms maz cilvēkiem. Ja. Ārzemēs, kas ir Latvija, Latvijas vēsturi, baltu vēsturi, tas ir viss tāds melnais. Nu, tas ir tāds, var teikt, arī mūsu tā kā misija. Kurbats? Ķēvs dēls. Nu, bija tāds, jā. Kas tas ir? Precīzi nepateikšu, kas ir kurbats. Kaut kas līdzīgs lāčplēsim latvieši? Kaut kas līdzīgs. Gandrīz visi latvieši ir dzirdējuši, ka tāds mitoloģisks tēls kā kurbats eksistē. Bet liela daļa šajā Andreja Pumpura epusā nav iedziļinājušies. Pirma grāmata par kurbardu, tas ir vairāk par diskrimināciju un rasismu, jo kurbats jau nav cilvēka dēls, nu, tas ir tā kā, nu, ķēves dēls, jā. Un priekš cilvēkiem, nu, tas ir kaut kas, nu, nav normāls, jā. Un ka viņi dzīvo ar cilvēkiem, cilvēki viņu apbižot, jā, viņi nepatīk un tā. Un nu, kurbadam viņam jāizdzīvo, nu, nu tādā sabiedrībā. Mēs vēl nesaprotam, ko nozīmē varonis, ja. Un varonis tas vienmēr tas ir tā kā vadītājs, viņam jābūt vienmēr perfektam, bet tas nav. Tas nav, tāpat arī lašplēsim, ja, kāpēc viņam jācīnās ar mēm bruņinieku vienam pašam. Ja visi kopā cīnās ar mēm bruņinieku, tad noteikti ka beigās viņam nav jākrīt Daugavā, ja. Tā kā mazliet jāpadomā. Vietnamietis Kao, dzīvodams Latvijā, par savu diplomu darbu izvēlējies ilustrēt lāčplēšu un kurbada tēlus kā komiks varoņus, jo uzskata, ka šie stāsti ir universāli un nav ierobežot viens vienīgas nācijas ietveros. Ko nozīmē patriots? Nu, patriots tas nozīmē, ka tu mīli savu valsti, bet tev vajag saprot, ko nozīmē valsti. Nu, es domāju, ka valsts, tas ir tā zeme, ko tu mīli, un tajā zemē ir tava ģimene, ir tava bērns, ir tava sieva, ir tava vecāki. Tu mīli to, un tas nozīmē, tu jau esi patriots. Tas ir ļoti vienkārši. Jo ļoti daudz cilvēku teic, ka viņi mīli savu valsti, bet tas, nu, runāt ir viens lieta, bet jāskatās, ko tu dari, nu, tas ir kaut cita lieta. Kaut arī viedokļi atšķirs par to, kas ir patriotisms un kā tam būtu jāizpaužas. Skatītāji domas par smagā metāla un spēka vīra kurbada stāstu apvienošanos uzzināsim pēc metāla operas pirmizrādes.